Re, viss ēters ir te! Labrīt, rīt agrumā vietām bija izveidojusies dūma, ka kas pakāpeniski izkalīst, rīts ir silts, bet vietām visai dzestars gaisa temperatūra dažviet pazeminājusies līdz plus 8, plus 10 grādiem siltāk vietām Kurzemes rietumu piekrastē, kur pat labam Ventspils apkaimē gaisa temperatūra paaugstinājusies līdz plus 14 grādiem. Diena būs saulaina, bez nokrišņiem, nedaudz vairāk mākoņu būs valsts rietumos, tomēr tie tātad nokrišņus nenesīs, un dienas laikā saule gaisa sakarsēs līdz plus 22 plus 27 grādiem. Rīgā rīts ir saulains ar nelielu dūmaku, šobrīd gaisa temperatūra plus 14, bet dienas laikā tā paaugstināsies līdz plus 27 grādiem. Dienas saulaina un karsta. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī turpmākajās dienās Latvijā saglabāsies saulains un arī karsts laiks, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 25 grādiem vietām, plus 27, plus 29 grādiem. Naktis gan vēl pieturēsies nedaudz dzestras no plus 9 līdz plus 12 grādiem, vien piekrastē līdz plus 17 grādiem. Un Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs jau šobrīd ir izplatījis brīdinājumu par augstu ugunsbīstamību mežos, kas šobrīd skar Kurzemes rietumus, bet tā kā turpmākajās dienās saglabāsies sauss un karsts laiks, tad jau plašākā teritorijā šis te brīdinājums varētu būt izsludināts. Tāpat, protams, arī dienas vidū ilgstoši nevajadzētu uzturēties tiešos saules.